1918. gada 18. novembrī svinīgā Tautas padomes sēdē tika pasludināta Latvijas neatkarība. Tomēr idejai par neatkarīgu un demokrātisku Latvijas republiku bija gan ārēji, gan iekšēji ienaidnieki. Tāpēc gatavība veidot savu valsti Latvijas tautai bija jāpierāda un jāizcīna uzvara Latvijas neatkarības karā, savu valsti aizstāvot ar ieročiem rokās. Latvijas armija tika izveidota 1919. gada 10. jūlijā, apvienojot atsevišķo brigādi ar Ziemeļlatvijas brigādi. Dažus mēnešus vēlāk, 19. gada 11. novembrī, šī jaunizveidotā armija atbrīvoja Rīgu no bermontiešu karaspēka. Trešdien, 10. jūlijā, Rīgā esplanādē norisināsies Latvijas armijas 105. gadadienai veltīti svinīgi pasākumi. Uz interviju šorīt esam aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku komandieri, ģenerālleitnantu Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Latvijas armijai 105. Dzimšanas diena jau nākamnedēļa. Vai varat paraksturot, kāda pat laban ir Latvijas armija, kas to raksturo šajā brīdī šajos ģeopolitiskajos apstākļos? Es teiktu, ka mēs atrodamies joprojām tādā izaugsmas stadijā un netaisamies apstāties. Šai ceļā mēs pilnveidojam savus spējas, mēs aktīvi iesaistām Latvijas sabiedrību, mēs rekrutējam jaunus karavīrus, mēs palielinām jaudu kopā ar saviem sabiedrotiem, kas šeit atrodas Latvijā un ārpus tās. Mēs meklējam jaunas spējas, ieviešot jaunas spējas bruņoto spēku taktiskajā līmenī un operacionālajā līmenī. Mēs darām ļoti daudz. Nu, tad par visu arī tā pakāpeniski plašāk izaugsmes stadiju. Jūs sacījāt, kāda ir Latvijas iedzīvotā interese par pieteikšanos nacionālajos bruņotajos spēkos, regulārajos spēkos, zemesardzē, rezervistos? Kā kopumā to var vērtēt pat labāk? Viņi diezgan ir stabili un, principā, ir nostabilizējusies un augusi. Ja mēs skatāmies tieši par regulāriem spēka veidiem, tad šodien dienu jau vairāk kā 350 ir Latvijas pilsoņi pieteikušies 5 gadu līguma slēgošies šī profesionālajā dienestā. Mums ir diezgan labs rādītājs arī zemesardzē. To skaitliskais sastāvs nav samazinājies un tie joprojām ir apmēram 10 tūkstoši. Un pieteikšos skaits ir daudz lielāks nekā iepriekšējā 23. Gadā. Šogad ir milzīgi interesi izrādījis Latvijas sabiedrība pieteikties brīvprātīgo rezervistu apmācībā, kā jau iepriekšējās dienās tika paziņots masmēdijos. Un mums tagad, protams, jāpieliek lielas pūles, lai Latvijas pilsoņi nebūtu vīlušies šajā apmācību laikā nodrošināt pilnu spektru apmācību ar instruktoriem, ar noteiktiem apstākļiem apmācību procesā. Un mēs, protams, arī skatāmies uz Valsts aizsardzības dienas, kurš iesāksies 19. jūlijā Ādažos un ir jāsasniedz noteiktais skaits. Mēs esam gatavi viņus uzņemt un tikpat aktīvu un intensīvu un kvalitatīvu apmācību kā iepriekšējos iesaukums. Kāda ir Latvijas armijas ikdiena pašlaik? Kur esat klātesoši? Mūsu ikdiena, principā, ja agrāk, varbūt, teiksim, 7 gadus atpakaļ, varbūt 5 gadus atpakaļ, bija tā, kad ir tādi viņveidīgi atslābumi, kad nenotika tik daudz vingrinājumu vai aktivitāšu. Tagad ikdiena, kā no 1. janvāra līdz 31. decembrim, principā ir vienādi intensīvi, neatslāpstoši. Mēs visu laiku trenējamies, mēs apmaināmies ar pieredzi ar mūsu kolēģiem un partneriem NATO ietvaros. Mēs aktīvi strādājam gan šeit Latvijas iekšienē, ne tikai militārā jomā, kā jūs zināt, mēs atbalstam valsts robežu sardzi, mēs būvējam sētu uz Latvijas-Krievijas robežas, mēs esam aktīvi atbilstot sabiedrību un mēs, protams, ļoti aktīvi trenējamies un to Latvijas iedzīvotāji noteikti redz, kas notiek viņu apkārtnē, kas notiek uz Latvijas ceļiem un kādā veidā mēs trenējamies. Un skaitliskais sastāvs mūsu sabiedroto šeit palielinās. Būtiski daždienas atpakaļ tika paziņots par Kanādas brigādes oficiālo izveidošanu, un tas nozīmē, ka aktivitāte un, principā, daudz lielāka atbildība arī tiks prasīta no Latvijas puses. Jā, vēl par robežu runājot, mums tieši vakar arī bija saruna ar Gunti Pujātu, valsts robežu sardzes priekšnieku. Nu, secinājums ir tāds, ka pieaug šīs nelegālās migrācijas skaits šobrīd uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Nozīmē, ka armija tur jau šobrīd ir arī kā papildu elements, kā papildu aizsargāšanas elements, un nu, droši vien, ka tuvākās nedēļas vai mēneša būs tāda, ka tur visu laiku būtu jābūt klāt arī armijai, vai ne? Mums ir atstrādot procesi,
kuri mums ļauj momentāli rēģēt uz jebkuru apdraudējumu. Un es varu paziņot, ka jau no vakardienas tikko šie apdraudējuma līmenis ir paaugstinājumies, mēs momentāli paaugstinājam arī savu atbalstu Latvijas valsts robežas nodrošināšana, robežas sardzē, un tur ir izvietot papildi mūsu resursi. Kā minējāt, jā, pat labam tiek sākt Kanādas vadītās kaujas grupas paplašināšanās līdz brigādes līmenī. Nu, plānots, ka jauno NATO daudz nacionālo brigādu Latvijā veidos vairāk nekā 3500 karavīri. Kas ir tie būtiskākie Latvijas mājasdarbi šobrīd, lai arī šo mērķi īstenot? Būtiskākais ir nodrošināt viņiem infrastruktūru. Pārējais mums jau ir atstrādāts, mēs esam jau strādājuši ar kaujas grupu, tātad sinhronizētā sadarbība. Mums ir ļoti labi atstrādāti šī komunikācijas un plānošanas procesi. Tātad lielākā daļa, kas ir jāizveido, jānodrošina no Latvijas puses, tā ir infrastruktūra. Un pirmkārt, tā ir treniņu vietas. Un tas ir saistīts ar Sēlijas poligonu, un tas ir saistīts ar dažiem infrastruktūras objektiem šeit Rīgas apkārtnē. Es gribu atzīmēt, ka arī Kanāda ir ieplānojusi ieguldīt milzīgus finansiālos līdzekļus, lai nodrošinātu savu karavīru šeit komfortablu un efektīvu darbību. Un tie ir vairāk simti miljonu eiro. Jā, nu plānots, ka brigāda pilno kaujas gatavības sasniegs līdz 2026. Gadam, nu tad jūs šobrīd neredzat īsti nevienu tādu, nu, tādu šķērsli iespējumu vai izaicinājumu no Latvijas puses, kas nu, varētu varbūt vēl kavēt šo mērķu sasniegt? Nē, neredzu. Faktiski nav. Tāpēc, kad plāns izpildās un mēs esam iesaistīti un es pilnīgi esmu pārliecināts un arī redzu un konstatējis, ka no visām pusēm ir ļoti atbildīga pieeja. Tas ir gan Latvijas šeit iekšienē, visas struktūras strādā aizsardzības ministrija, ministrs kabinets, bruņotie spēki un Kanāda pati strādā aktīvi ar visām nācijām, kuras ir plānots iesaistīt šai brigādē. Es esmu absolūti optimists, kad 26. Gadā pilna kaujas gatavību šī brigāda sasniegs. Bet jau nākamnedēļ notiks NATO samits Vašingtonā. Ko jūs sagaidāt? Kādas vēstījumas no šī samita? Pirmkārt, šis samits ir sadalīts trijos blokos. Un viens no tādiem galvenajiem blokiem, tas ir pirmais, kas principā runā par kaujas gatavību un par mūsu galveno NATO mērķi, tas nodrošināt aizsardzību un atturēšanu kā tādu. Un šeit tiks atzīmēts un noteikti apstiprināts, un es domāju, iedos arī nākošos mērķus, kas ir saistīti tieši ar militārās spējas pieaugumu. Jūs lieliski ziniet, ka NATO ir tagad sakarā ar 2014. Gadā karadarbības uzsākšanu pret Ukrainu no Krievijas puses ir krasi pagriezušies no mieru uzturēšanas operācijām, audzinot un tieši konvencionālās militārās spējas. Un šeit es varu pateikt, ka tiem nosprostie mērķi, kas bija gan Madridē, gan Viļņā, kur principā bija paziņots, ka ir nepieciešams vismaz 300 tūkstoši liels karaspēks, kurš jābūt pakļauts NATO militārai augstākajai vadībai, ir pārsniegts un tagad ir apmēram tas jau sasniedz 500 tūkstoši karavīrus un citas spējas krasi tiek nodrošināts un audzēts. Un šeit, protams, Vašingtonas samitā tiks apstiprināts šī spējas un nospraust tālākie mērķi, kas ir ļoti būtiski tieši Latvijai un, protams, šim Baltijas reģionam kā tādam. Otrs bloks tā ir Ukraina, atbalsts Ukrainai, un šeit nu, lielā mērā vairākas apakšsadaļas, kas ir saistītas ar atbalstu kā tādu. Un trešā sadaļa, protams, ir ļoti globāla, kas ir Indijas un Klusā okeāna reģions un tās aktivitātes negatīvajā tādā virzienā, kas tur notiek. Jā, tad arī nākamtēji dzirdēsim un analizēsim plašāk šos vēstījumus no NATO samita Vašingtonā, bet atgriežoties pie Latvijas armijas 105. Dzimšanas dienas, kā iecerēts nākamtēji to atzīmēt? Mēs gribam dalīties ar to prieku un savu dzimšanas dienu ar Latvijas iedzīvotājiem, ar Rīgas viesiem un esplanādē nodrošināt tādu zaļumu balli, kur tik tiešām ļoti brīvā tādā atmosfērā, nu,
kā jau vasarā principā pienāks, atzīmēt un padējot, padziedāt kopā. Un tur būs arī iespēja visai ģimenei atpūsties, jo mēs arī gribam nodrošināt un uzaicināt visus iedzīvotājus un apmeklētājus kopā ar bērniem. Tur būs ekspozīcija, tur varēs palaužņāt par bruņu tehniku. Un tā ir tāda sajūta, ko mēs, bruņoties spēkiem, vienmēr cenšamies vairot nepiespiesti, priecāties un rast tādu pozitīvismu. Un ko jūs vēlētu Latvijas armijai un arī Latvijai? Pirmkārt, es vēlu Latvijas bruņotajiem spēkiem nezaudēt jaudu, kā mēs attīstam, bet mūsu sabiedrībai visvairāk es vēlu to, kad audzēt savu pārliecību, stiprināt to un būt pozitīviem un tādā veidā skatīties uz nākotni. Visu labu vēlējumu Latvijas armijai arī no mūsu puses un paldies, ka šodien bijāt pie mums.